Re, viss ēters ir te! Aizkrauklas novadā no decembra ievērojami paaugstināta maksa par pašvaldības sniegtajiem higiēnas pakalpojumiem dušas un veļas mašīnas izmantošanu. Jaunjelgavā, kur aptuveni trešdaļā iedzīvotāji mājās nav ne dušas, ne vannas, par iespēju nomazgāties tagad jāmaksā nedaudz vairāk par 7 eiro. Divas reizes mēnesī bez maksas, bet pēc tam ar 50% atlaidi gan varēšot nomazgāties un veļu izmazgāt mazaizsargāto grupu cilvēki. Jaunjelgavas apbūvē ir daudz senu ēku un privātu māju, no kurām vairumam nav centralizētās ūdens apgādes. Tāpēc jau aptuveni 10 gadu sociālo pakalpojumu grozā ir dušas un veļas mazgāšanas pakalpojumi. No 1. decembra gan maksa par dušas pakalpojumiem pieauguši 4 reizes un maksās 7,10 eiro, bet par veļas mašīnas izmantošanu būs jāšķiras gan 3 no 5 eiro. Uzzinātie jaunjelgavieši teica, ka 100 km no Rīgas tas esot pārāk daudz. Ūžas! Tas ir traki. Jaunjelgavieši var atļauties par tādu? Nu, es nezinu, tur iet viens tāds, nu tādi sociālie tur viņus atļauj viņiem iet. Gan jau atlaidis, jā. Bet vienkārši cilvēkam nav mājās dušas vai valmas? Nu, diezi vai tur kāds ies. Imants stāsta, ka dzīvojot privāt mājā un viņam esot pirts, tāpēc bez dušas varot iztikt. Arī citi uzrunātie mēģinot iztikt bez 21. Gadsimta labumiem. Uz dušas neju, mājās nomazgājos. Bet jums ir pašai vanna vai duša, jeb kā? Man ir, nu kā var teikt, mutes brodā. Kare TV skaidro sociālā dienesta pārstāve mēnesī dušu izmanto ap 30, bet iespēju lietot veļas mašīnu ap 60 cilvēku. Lielākoties tie esot cilvēki no mazaizsargātajām grupām, kuri šos pakalpojumus divas reizes mēnesī var saņemt par brīvu, bet pārējā laikā maksāt pusi no pakalpojuma cenas. Par naudu cilvēki, kuriem nav nekāda statusa, nāk ļoti maz. Kādi ir 5-6 mēnesī? Jā. Cenu pieaugums ir ievērojams, bet tas ir izskaidrojams arī ar kopējo cenu pieaugumu valstī energoresursi. Šeit silto ūdeni mēs dabūjam ar elektrības palīdzību, boilers tiek izmantots ūdensceļa uzsildīšanai. Līdz ar to šis cenu kāpums ir ievērojams, mēs to apzināmies. Šajā jautājumā nebija ļoti liela diskusija, jo visi saprot, izmaksu aprēķins ir pamatots. Pašreiz pašvaldība par elektrību maksā pēc biržas cenām. Novembrī, kad tika sagatavots lēmums, tikai viena kubikmetra ūdens uzsildīšana izmaksājas vairāk nekā 32 eiro, tomēr pašreiz elektroenerģijas līgumu nemainīšot. Tā fiksētā cena ir uz tik ilgu periodu, ko šobrīd pat piedāvā mums piegādātāji, ka ir mazliet riskanti tur 7 gadu periodā slēgt fiksētu augstu cenu. Higienas pakalpojumu cena paaugstināta arī citos aizkrauklas novada centros, tomēr atšķirības ir būtiskas. Piemēram, koknesiešiem par mazgāšanos dušā nāksies maksāt tejus pusi mazāk, kas esot skaidrojums ar izdevīgāku ūdens uzsildīšanas veidu. Higienas pakalpojumu tarifs tikšot pārskatīts nākamgad. Vai tas kļūs augstāks vai zemāks, gan būšot atkarīgs no energoresursu izmaksām. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.